Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības šai svētdienā mums ir doti no Mata evaņģēlija 4. Nodaļas, kur no 1. Līdz 11. Pantam mēs tā lasam. Tad gars aizveda Jēzu tuksnesī, ka viņš tiktu velna kārdināts. Kad viņš bija gavējis 40 dienas un 40 naktis, viņš izsauka. Kārdinātājs piestājies viņam sacīja. Ja tu esi Dieva dēls, saki, vai šie akmeņi top par maizi. Bet Jēzus atbildēja. Ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ikviena vārda, kas nāk no Dieva mutes. Tad velns viņu aizveda uz svēto pilsētu, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja. Ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Jēzus viņam sacīja, bet ir arī rakstīts nekādeni kungu, savu dievu. Atkal velns viņu aizveda uz ļoti augstu kalnu un rādīja viņam visas pasaules valstis un to godību un sacīja, to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi. Tad Jēzus viņam sacīja, atkāpies Sātan, jo ir rakstīts, pielūdz kungu savu dievu un viņam vien kalpo. Tad velns viņu atstāja un redzi, eņģeļi nāca un viņam kalpoja. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Dievs nesteidzas. Vēl nevienu reizi neesam izjutis, ka viņš nospraustu termiņus, sagaidīt rezultātus, pieprasīt atskaites, sodītu kavētājus. Viņam mums iepratī nav neviena galēja termiņa. Šķiet, ka Dievam ir tiešām bezgalīgi daudz laika, jo viss laiks pieder viņam. Un visam ir savs laiks un katram ir sava vieta šajā pasaulē. Tieši tas ir atbrīvojošais un dziedinošais, kad uzdrošinamies viņam šādi atvērties un atklāties. Tas, kas neizdodas vienā laikmetā, varbūt izdosies nākamajā vai aiznākamajā. To, ko iemācās viena paudze, nākamā aizmirst, neko darīt. Nu, varbūt to atcerēsies aiznākamā. Daudziem patīk atkārtot, ka Dievs ir ļoti strikts, skaidrs, precīs, taču man šķiet, ka viņš daudz vairāk ir tāds, kas ļauj visam notikt, un ritēt savu gaitu. Viņā es jūtu varbūtības, iespējas, šaubas, neziņu, jautājumus. Viņš ir tik līdzīgs dzīvei un dabai. Viņam nekas nav uzreiz un tulīt, bez ierunām un uz vietas. Dievam patiešām ir ļoti daudz laika. Runāties, pasēdēt, paklusēt, padomāt, pastaigāties un vienkārši tāpat bez kāda lielāka un augstāka mērķa dzīvot. Pēdējā mēneša laikā es apzināti izlēmu daudz laika pavadīt dabā, staigājot, domājot, klusējot. Apzināti noliku pie malas neizlasīto grāmatu kaudzes, tās joprojām tur stāv, kur stāvējušas. Un atcerējos, ka pirms daudziem gadiem viens mums visiem zināms bijušais mūsu draudzes mācītājs, atgriezdamies draudzē pēc kādas slimošanas perioda, savu Ziemassvētkus prediķi sāk ar vārdiem, ka būdams slims, viņš esot izlasījis kādu grāmatu. Un teica, ka laikam tikai slimi cilvēki mūsdienās lasa grāmatas. Un šī vārda spēle bija vietā, un iespējams arī tagad ir vietā. Tie, kas lasa grāmatas daudz skatījumā, varbūt tiešām ir nedaudz slimi. Pat skolā, kurš tad vairs izlasa visu grāmatu? Vai uzrakstīt sacerējumu, vai kādu darbu piediegt taču ar kopsavilkumu, vai aprakstu, nu vēl mazliet pagugojot, un re, darbs gatavs.
Kurš tad vairs lasa grāmatu no vāku līdz vākam? Taču pēdējā mēneša laikā piedzīvoja, ka iespējams mūsu laikos ir vēl kaut kas, ko dara tikai vai nu slīmi, vai bez darba apkārt kvīstoši cilvēki. Viņi daudz staigā, kustās, darbdienas vidū skrien vai slēpo, vai sēž, piemēram, Daugavas vidū uz ledus. Šie sava veida dīgdieņi patiešām daudzu acīs mūsdienās šķiet nedaudz slīmi. Un viņu pulkam pagājušā mēnesī pievienojos arī es. Un tas jāņem vērā, ka skriet, slēpot, staigāt, sēdēt uz ledus, tas paņem daudz laika. Tiešām, tas skat 3-4 stundas jau pagājušas. Diena jau galā, vakars klāt. Tam visam ir vajadzīgs laiks, ja laika ir. Vai arī, un ar to mēs pietuvojamies šīs dienas evaņģēlī tēmai, vai arī tev ir vajadzīga spēja un drosme atsacīties no kaut kā, lai šo laiku iegūtu. Un pēdējā mēneša laikā man radusies pārliecība ir, ka es nebūtu neesmu vienīgais un pēdējais, kurš ir pietiekami daudz vērības, pievērs savam prātam un arī savai dvēselē, taču daudz par maz vai vispār nemaz savam ķermenim. Daudziem mums ar labu attīstītu prātu, zinām intelektuālu kapacitāti, ar labām prasmēm daudz lasīt, runāt, domāt par garīgām tēmām, par Dievu. Daudziem mums ar labu attīstīt iekšējo pasauli, dvēseli, jūtām, empātiju, spēju klausīties, sadzirdēt, sajust otrā cilvēkā toņus un pustoņus. Daudziem mums tādiem ķermenis ir palicis kā tāds nepieaudzis un novārtā pamests bērns. Un tas, pēc kā viņš ir izsaucis, ķermenis un izslāps, un vairs neliksies mierā. Un, ja nepievērsīsim tam uzmanību, tad sāks mums pretoties, mūs boikotēt un spirināties pretī. Tas, pēc kā ķermenis ir izsaucis, ir garīgums. Un ķermeņa garīgums ir apzināta kustēšanās. Jebkas, ko mēs ar ķermeni daram viņa paša dēļ, apzinoties, ka arī viņš ir daļa no Dieva līdzības mūsos, un kā gan citādi, ja pats Jēzus iemiesojās, kā reiz tieši iemiesojās, nevis kaut kā iegarīgojās vai ieprātojās vai iedvēseļojās, viņš iemiesojās, kā reiz iemiesojās, un tas ir, ko mēs mūsu laikā esam gandrīz vai pilnīgi aizmirsuši. Labi vēl, ka dievkalpojumā mums ir jāiet pie dievgalda, nevis to mums atnes klāt. Citādi mēs vispār aizmirst, kā ķermenim, ka ķermenim ir kāds ar dievu sakars. Varbūt tieši tāpēc daudziem no mums ir sajūta, ka mūsu garīgā dzīve un ticība iestrēkst un sāk stagnēt un griezties uz riņķi, ir, ka mēs nelaižam to tālāk visā ķermenī. Mēs gribam, lai tā paliek tikai mūsu prātā un sirdī, bet kā mēs to labi zinām, kad kādā veidā labāk kļūst par daudz, tad tas sāk labu augļu vietā dzīt ērkšķus un daģus. Varbūt tieši ķermenis ir Dievu apslēpjošā un atklājošā vieta. Un tas atklājas tad, kad mēs viņu iesaistam apzināti Dievu meklēšanā un Dievu klātbūtnes pieredzē. Kad mēs sākam kustēties nevis vai sasniegtu to vai citu punktu un pēc iespējas taisnāk un ātrāk, bet pavisam citādāk, neorientējoties uz mērķi un pēcmērķi. Tas, kas notiek stundām ilgā bezmērķīgā iešanā, ir tas pats, kas notiek stundām ilgā nekustīgā un bezmērķīgā sēdēšanā lūkšanā. Mēs nonākam pie atklājuma, ka nevis mēs izvēlamies mūsu dzīvē jēgu, bet kāds cits. Nevis es, bet mans ķermenis man pasaka, kad man ir jāsāk un jābeidz. Nevis pulkstenis, nevis uzskati, nevis ticība, nevis griba, bet ķermenis. Mūs ved uz priekšu daudz lielāka realitāte nekā mēs paši. Es varu daudz ko gribēt vai negribēt, bet lielāks spēks par mani nosaka, kas man ir vai nav jādara. Un atkal, nevelti, Jēzus tieši iemiesojās. Mūsu ķermeņa valoda ir daudz dievišķāka un svētāka, nekā mums jebkad kādreiz tas ir licies.
Tieši ķermenis ir tas, pie kā mēs vislabāk varam vērot augšanu un pārmaiņas. Tieši ķermenis ir tas, kurā mēs varam vislabāk redzēt spēku un nespēku. Tieši viņš mums vislabāk atgādina par ievainojamību un ierobežojumiem. Tieši ķermenis būs tas, kurš mums reiz liks atsacīties no visa, pie kā mēs ķeramies un turamies un turam par saviem dieviem. Tieši ķermenis būs tas, caur kura nāvi mēs atraisīsimies no visa, kas ir redzams un savienosimies ar to, kas vēl nav redzams, ar Dievu. Tieši ķermenis ir visu to metaforu avots, ar kurā mēs mēģinām kaut ko pateikt par mūsu garu un dvēseli. Un tieši tāpēc, jo īpaši mūsu laikā, mums jāmācās raudzīties uz savu ķermeni nevis kā uz resursu, ar kura palīdzību kaut ko sasniegt, bet to mīlēt un apzināties tā vērtību viņa paša dēļ. Un es tiešām pieņemu, ka daudziem no mums ķermeņa apziņa ir ļoti tālu no brieduma. Tāpēc mums ir jādomā, kā ņemt šo mūsu daļu pie rokas un palīdzēt tai nonākt turpat, kur ir mūsu gars un dvēseli. Jo kādā brīdī, ir tīpaši kaut kad dzīves vidū, mūsu ķermeniskais nekustīgums nepalīdz vairs kustēties mūsu garam un dvēselē. Un mēs varam sēdēt, un nekas nenotiek. Tad nav cits iespējas, kā sevi pārvarēt un no jauna atklāt un iepazīt. Savu ķermeni, tā kustīgumu vai nekustīgumu. Un arvien vairāk manī rodās nojausma, ka ceļš uz dzīves otrās puses garīgumu ir ceļš cauru un ar savu ķermeni. Tikai tad, kad es iemācījies lūgt arī ar ķermeni, iespējams garīgā dzīve nonāk jaunā oktāvā. Un daudz, kas var atkal sakustēties, izvausties no sastinguma, paguruma, panīkuma, atkal ieiet plūsmā, atrast savu gultni, savu ceļu no jauna. Beigu beigās taču piedzimt no jauna, piedzimt no augšienas nekādu nav iespējams bez ķermeņa. Taisnot otrādi. Jo atceramies, pie katras piedzimšanas pats svarīgākais ir, kas notiek ar ķermeni. Ja ar to kaut kas noiet greizi, var arī nemaz nepiedzimt, vai ne? To mēs labi zinām. Mācoties kustēties, neorientējoties uz mērķi, mēs iemācamies lūgt, neorientējoties uz mērķi. Dažkārt mērķis mums palīdz, bet dažkārt traucē. Jo tas kārdina mūs vērtēt to, kur un kā ejam. Kā un vai pareizi lūdzam. Garīgā dzīvē nav tāda sasnieguma, kurus varētu panākt mēs paši. Lūkšanai tāpat kā iešanai nav saistības ar sasniegumiem. Tu sēdi vai tu ej, tu dāvā šo laiku Dievam un tas ir labi, un tas ir pietiekami. To darot mums ir jāuztver, kas lielāks nekā mēs paši un mūsu sasniegumi. Un patiesībā vienmēr, kad mēs esam neapmierināti ar lūkšanu, ar meditāciju, ar iešanu, ar skriešanu, tas nozīmē, ka nav piepildījies tas, ko esam cerējuši attiecībā uz sevi vai Dievu un esam vīlušies, tas nozīmē tikai vien. Tava lūkšana vai iešana ir bijusi vērsta nevis uz Dievu, bet uz tevi pašu. Tāpēc viens svarīgs ieteikums tiem, kas vēlas mācīties Dievu lūgt, ir to sākt nevis kādā cilvē vai baznīcā, bet dabā. Tur, kur tu atrodies tādā telpā, kur nekas nav vērsts uz sevi, bet vienmēr uz kaut ko lielāku. Jo tikai varbūt tur vispirms var iemācīties uztvert, atvērties, ievērot un ieklausīties. Savos soļos, vējā, putnu dziesmā, ledus krakšķēšanā vai sniegā. Ja varbūt tikai dabā mūsdienās var sākt mācīties nedomāt, neanalizēt, nedefinēt. Un to mācoties, mēs mācāmies lūgt. Liekot ķermenim kaut ko darīt, kam nav mērķi, kas nerada kādu produktu vai rezultātu. Kad ejot, skrienot, slēpojot vai nojojot, tu vienkārši kļūst par vienu no tiem, kas ir koki, mākoņi, kurmju, rakumi, ledus vai kupenes. Un es pat gribētu sacīt, ka mūsu tapšanai ir ļoti nepieciešami šādi laiki. Jā, laiki, kā Jēzum tuksnesī. Tukši laiki, garas pauzes. Kad stundas paiet, tu neko neesi, nedz nopelnījis vai uzrakstījis vai sasniedzis.
Jo patiešām arī Jēzus laiks tuksnesī ir šāds laiks, kurā Jēzus visticamākais tuksnesī staigā, jo tuksnesī guļ tikai tie, kas grib nomirt, kā Elīze, Mirbuveņa, Krūma. Visticamākais Jēzus tur staigāja. Un tas laiks ir tāds, kurā piepieši nāk viens kārdinātājs un kārdina šo laiku pārtraukt. Un ar ko viņš kārdina pārtraukt? Ar kaut ko vai viņš, vai Jēzus kaut ko sasniegt? Ko viņš tur staigā turp šurp? Viņam taču ir kaut kas jādara. Un tieši tas ir tas kārdinājums. Vai viņš kaut ko pierāda, kaut ko izdara, kaut ko sasniedz? Un Jēzus tam saka nē, jo cilvēkam ir nepieciešams šāds laiks, kad cilvēks atrodās tukšgaitā, kad viņš neko nerad, neko nepaveic. Un tāpēc no jauna mēs varam apzināties, cik ļoti liela dāvana ir šāds laiks mūsdienās, kā ēst mums nepieciešams. Jā, tāds laiks, kas man gadiem ilgi nebija bijis, kad es izēju no mājas un domāju, nu ko vēl es šodien daru? Nu, nav nekas, ko darīt. Kalendārs tukšs, nu, iešu staigāt, pastaigāšu kāds 3 stundas. Liela dāvana, tukšgaits laiks. Ja vien tu uzticies, ka viss, kas šādā laikā notiek, ir Dieva dots un labs. Un manuprāt, tieši šādi laiki, kā vērojam arī Jēzus dzīvē, ir izšķiroši izaugsmē un briedumam. Jo ir kāds laiks, kas ir nepieciešams puķiem, līdz tā sāk ziedēt un augļiem, līdz tie ienāks. Laiks, kurā nekas vēl nenotiek. Un tieši par šādu laiku runā arī šī gada gavēņa akcija. Kā varbūt atceramies, ka mēs katru gadu līdz šim esam sekojuši Vācijas baznīcā, izsludinātai gavēņu laika akcijai 7 nedēļas bez, kur 7 nedēļās līdz vildienām esam aicināti no kaut kā atteikties. Un šogad šis akcijas aicinājums ir 7 nedēļas bez tūdaļ un 1 mirklīti. Bez tūdaļ un 1 mirklīti, kas tas ir, kā to saprast, bet ir ļoti vienkārši. Kāds mans kolēģis sacīja, stāstīja, ka kādreiz ir bijis tā, ka, ja kāds viņam ir zvanījis, viņš nav varējis atbildēt, tā tūdaļ, kā ir varējis, viņš ir atzvanījis. Ļoti pareizi, vai ne? Drīz vien tāpat viņš ir sācis darīt ar īziņām. Tikko kāds ir atsūtījis īziņu, tā tūdaļ viņš ir atbildējis. Un no viņš tā dara arī ar ēpastiem. Tikko atnāk ēpasts kaut vēlā vakarā, tā liekas tūdaļ taču ir jāatbild. Tas taču nevar gaidīt līdz rītam, vai ne? Nu kur nevēl līdz pirmdienā vai atvaļinājuma beigā? Jo mēs taču visi gaidām, ka tūdaļ saņemsim atbildi. Visi gaida tikai 1 mirklīti, pēc kura visam taču ir jānotiek šeit un tagad. Un cik bieži ir tā, ka šis 1 mirklītis pārtrauc mūsu domas, mūsu gaitas, mūsu ritmus, mūsu nodomas, brīvdienas, atvaļinājumus, atpūtas, brīžus. Jo taču vienmēr ir kāds 1 mirklītis vai atbildētu, vai atsauktos, vai aizietu, vai iesaistītos un beigās visa dzīve kļūst par vienu mirklīti. Par mūsu laikmeta simbolu ir kļuvis nepacietība. Mēs nemierīgi dīdamies, jo mums visu laiku šķiet, ka ir par garu, ka tūdaļ jāpārbauda kāds ēpasts vai jāuzrakst kāds komentārs. Mēs dzīvojam zem spiediena lēmumus pieņemt nekavējoties un tūdaļ, vai tūdaļ ievikt kādā notikuma vilcienā, vai tūdaļ kaut ko komentēt, izteikt viedoklu. Bet padomāsim, cik daudz gan kas varētu būt citādāk, ja ik viens cilvēks, pirms viņš kaut ko darītu, rakstītu, teiktu vai skrietu, vispirms apsēstos un ievilktu elpu vai izmestu kādu voku pāru. Un tikai tad ķertos pie lietas. Taču šādam mirklim mums vairs nepietiek laika. Beigās arī vēstules mēs vairs nelasam sēžot pie galda, bet gan tauruņa ekrānā uz ielas vai stāvot sastrēgumā un arī atbildam, nākot no stāvvietas vai stāvot pie sarkanās gaismas, tu daļ. Bet kā būtu dzīvot bez tu daļu un 1 mirklīšu? Varbūt šajās nākamajās 7 nedēļās mēs varētu pamēģināt iziet šādu kursu. Katrai lietai ir savs laiks. Nevis viens laiks visām lietām viens. Mums ir laiks, lai mēs grūts lēmumus pieņemtu lēnām. Mums ir laiks, lai mēs ieraudzītu otrā cilvēku kā cilvēku. Pat tajos, kas tev līdzās stāv vai brauc kādā rindā, un varbūt tieši tur piepildās Jēzus vārdi, ka pēdējie būs pirmie un pirmie pēdējie.
Mums ir laiks, vai tad, kad kaut kas noiet greizi, mēs nevis uzreiz krītam panikā un tuvīt cenšamies kaut ko vabot, kaut ko glābt, bet gan ieelpojam, apsēžamies, apdomājamies. Mums ir tāds laiks, kurā nevis uzreiz metamies kādu vainot, bet mēs izplašam rokas, ieklausāmies, piedodam. Un arī mums ir laiks uzreiz nepadoties. Mums ir laiks sev un visām lietām dot otru iespēju. Un šāds laiks bez tū daļu un tūlīt un vienu mirklīti patiesībā ir paša radītā iedibināts un stingri nostiprināts. Septītajā dienā pat radītājs mitējās radīt un bija vienkārši kopā ar visu, kas ir. Viņš radīja šādu laiku un šādam laikam mūsu dzīvēs būt. Tā ir Dieva pavēle un likums. Un to ir vērts apdomāt, ka mēs taču svinam, ja vispār kādu laiku svinam, mēs svinam tieši šo laiku. Ar savām svētdienām, ar brīvdienām, ar atvaļinājumiem, ar atpūtas un apstāšanās mirkļiem, mēs svinam šo laiku bez tū daļu un vienu mirklīti. Mēs nesvinam savus pienākumus, uzdevumus, steigas, apņemšanās. Un varbūt mums ir, mēs nedrīkstam aizmirst šo laiku svinēt. Alvaži pirms sākās atkal ikdiena un jauna darbdiena. Jāsvinēt šo laiku, kurā mēs neesam funkcijas un mūsu kustības, nenosaka citu vai mūsu pašu izdomātai amata aprakstu. Laiku, kurā mēs esam cilvēki, nevis mašīnas. Protams, šādu laiku sev iekārtot un tu atļauties ir nepieciešama zinām drosmi. Un arī ne tikai tāpēc, ka to kalendārā grūti ierakstīt, bet arī tāpēc, ka tādā laikā, kad mūsu prātus un sirdis aizņem viss nenokārtotais un nepadarītais un neizlemtais un nesasniegtais, bet ja nāk šāds Jēzus tūkstneša laiks, tad piepeši tur staigājot, lūdzot no mūsu dzīvēm uznirst tas viss, no kā mēs veiksmīgi esam izvairījušies ar savu aktīvismu, to novieguši. Tad nāk augšā visas mūsu patiesās problēmas, grūtības, jūtas un jautājumi. Tas nav patīkami. Tur ir varbūt daudz sāpes. Un tas notiek arī Jēzumam. Kad viņš ir atvēlējis sev pietiekami ilgu laiku savā tuksnesī, tad piestājas kārdinātājs. Un tad atliek tikai divas iespējas. Vai nu uzdrīkstēties ar to visu, kas tevi uznirst, sākt izskaidroties, kā to dara Jēzus, vai arī mesties prom un atkal sevi mānīt, izliekoties, ka dzīves jēga ir tajā, ko radām mēs, nevis tajā, ka mēs topam radīt, veidot, kausēti, dzidrināti, svīpēt un puvēt, kā visdargākās pērus un briljanti. Jo mēs nedzīvojam priekš maizes, priekš varas, priekš sasniegumiem, kurus citiem abrīnot. Tas viss nav mūsu dziļākā jēga. Un vai arī šī laikmeta vēlni mūs kārdina dzīvot tikai priekš tā, vienmēr atrodas eņģeļi, kuri atnes pavisam citādāku vēsti. Jo tikai tad, kad es pietiekami ilgi staigāju, es vispār sāku parādīties nojaut, uz kurien tu tiec vests. Varbūt arī tāpēc Jēzus tik daudz staigāja un ne jau tuksnesī vien. Viņš varēja arī vairāk sēdēt vai pat guvēt. Un to viņš arī darīja. Taču staigāt viņš staigāja vairāk. Arī ceļš uz lieldienām ir Jēzus iešana uz Jeruzālēmi. Un tā nav tikai kāda metafora, ko apcerēt sēžot pie galda, baznīca sovā vai uz dīvāna. Jo iet nozīmē iet un ceļš patiešām ir ceļš. Un man ir nepamats sajūta. Kad cilvēks, kurš pat tiešām septiņas nedēļas kaut kur ietu, viņš piedzīvotu gan nāvi, gan augšām celšanos. Un kas zina, varbūt taptu pavisam jauns. Āmen.